Jā, man ir liels prieks šovakar šeit būt un būt vispār šādā fantastiski milzīgā pasākumā. Un pirms es sāku stāstīt par to, ko es piedāvāšu, es gribu parunāt, kā es vispār šo pasākumu kopumā lielo redzu, jo ar katru mirkli viņš manā skatījumā kļūst aizvien milzīgāks un apjomīgāks. Un iepazīstoties ar programmu, kuras sākās no 4:30 un no rīta, tas ir, es vēl teiktu, naktī, līdz 12:00 vakarā, praktiski katru dienu šādā režīmā, tas ir īstenībā, man ir ļoti pārsteidz tas, cik mēs pamanamies šajā sastāvā, pasniedzēja sastāvā, jums daudz piedāvā. Ir tā, ka es esmu bijis dažādās arī citās nometnēs, kurās bijis kā dalībnieks, un man pieredze ir tāda, ka bieži vien šādas te nometnes tiek organizētas ļoti tādas nelielas, ir viens vai divi pasniedzēji, un ja viņi nekrāpā ar konkrēto dalībnieku uz vienas nots, tad īstenībā šis te pasākums savā ziņā ir, nu, aiziet tā kā tādā tumšgaitā, jo, nu, nav saķers, tā teikt. Tad šajā gadījumā mēs esam veseli kādi dažādiem pasniedzējiem un pilnīgi noteikti katrs atradīs sev kaut ko tuvu, sev kaut ko interesantu un saistošu un iegūs kaut ko katrs individuāli sev. Tā viena lieta, otra lieta, ko es gribēju vadēt, es esmu iepriekšējos gados ļoti aktīvi arī bijusi dažādos festivālos, ezotēriskos piedalīsies un, kā es to teiktu, gada tirgos. Un šajos festivālos katrs cenšas viens ar otru konkurēt, viens par otru būt skaļāks, viens par otru būt drosmīgāks un piesaistīt savu uzmanību. Tad dzīves apas pasniedzēji ir ārkārtīgi savstarpēji draudzīgi, ārkārtīgi viens otru ļoti mīl, un es ar nepacietību gaidu, kad atkal viss varēšu tikt klātienes, attikt klātienē un visu samīļot, jo ikdienā man nav tādas iespējas, bet tas ir tāds, līdz ar to šis te nometnes, fokus ir tāds, ka mēs visi vienoti vienā tajā enerģetiskajā vilnī ar ārkārtīgi lielu mīlestību pret šo pasākumu, pret vispirms jau noteikti arī Evu, kas stāv mums visiem kā ar karogu rokā priekšā, ieliekam, un šis pasākums veidojas kā vienots kopīgs tāds veselums, kurā katrs no mums ieliek savu mazo gabaliņu. Tiešām programmas palasījos, oi, ir ko izvēlēties, ir kur būt, ir kur darboties. Un arī pati noteikti izbaudīšu visu, ko varēšu. No savas puses, ārpus tā, kad es būšu uz vietas un būšu runājama, būšu sasniedzama, piedāvāšu noteikti šo te rozā kvarcu meditāciju, jo manā skatījumā, kā man gribas no savas puses parādīt to, ka šo te akmeņu praktisko pusi, taustāmo, piedzīvo to, ka kā šī akmeņa strādā, kā viņa dod reālu efektu, reālu rezultātu un ienes mūs visus uz līdzīgas šīs te enerģētikas, kas ir rozā kvarca. Un no visa tā, ko es izvēlos tieši rozā kvarcu, jo manā skatījumā tā ir viens no skaistākajiem akmeņiem, maigākajiem, tāpat laikā gaišākajiem un tādiem mīlestības piepildītākajiem akmeņiem. Tad to es ar nepacietību gaidu, kad man atbrauks gandrīz 0,5 kg rozā kvarcu, lai varētu šo te fantastisko eksperimentu nodrošināt.
Tas būs šajā pirmajā daļā, kas būs retrīta daļa. Šī ir meditācija, kas ir tā kā praktiskā puse no visa. Savukārt, otrajā daļā, nometnes daļā, man atkal gribējās jums piedāvāt kaut ko tādu, kas no vienas puses ir saistīts ar zināšanām, kas ir manas zināšanas, kas ir mana pieredze, kas ir mana prakse. Un apvienojot ar nedaudz jums jau praktisku pielietojumu, arī un savā ziņā neizvēršot to kā milzu kaut kādu kursu, bet dot jums vienkārši papildināt jūsu skatījumu uz lietām. Un tā ir, es pastāstīšu, parādīšu un noteikti iesaistīšu arī jūs intuitīvajā zīlēšanā. Pastāstīšu gan kas tas ir, gan kā tas izpaužas, gan arī gribēšu, lai jūs to pamēģināt praksē. Tā kā tas arī būs ļoti interesanti. Un Ivo visu laiku uzstāja, ka viņš grib rādīt to praksē, jo manā skatījumā Ivo ir viens no spēcīgākajiem man zināmajiem intuitīvās zīlēšanas, teiksim tā, paraugiem, kā to darīt, bet es viņam visu laiku draudu ar ļoti specifiskām kārtībām, ar kurām viņš nav gatavs parakstīties uz šo eksperimentu. Bet jā, gan jau, to mēs savā starpā tiksim galvā, varbūt es viņu arī pierunāšu to. Savukārt, visas šīs te dienas es būšu uz vietas, es būšu pieejama arī uz individuālajām konsultācijām, gan tīri palīdzot risināt kādas no problēmām. Ja jūs vēlēsieties risināt savus noskaidrot, kādas jums ir situācijas par attiecībām, tad es visticamāk izmantošu maija kalendāru, līdz ar to esiet gatavi, sagatavojiet dzimšanas gadus un datumus cilvēkiem, kas saistīti. Savukārt, protams, dažādas jautājumas varēšu izskatīt arī ar taro un pastāstīt par dažādas tēmas par akmeņiem, kas jums interesē, arī parādīšu, kā tas ir dzīvēt ar akmeņiem. Un, protams, arī uz jautājumiem tīri palīdzēšu praktiskajiem jautājumiem, ja jums ir kādas šaubas vai jūs skatāties kādu kāšu kavu un jums viņa interesē, bet jūs tomēr nevarat saprast, vai jums viņa dar, vai jums viņa nedar, vai uz kādiem šāda tipa jautājumiem jūs droši man ķert pie rokas visas šos te dienas laikā. Es noteikti ar prieku atkal un atkal sāstīšu par šīm tēmām, kas man pietiekami tuvas. Tā kā es esmu jau visā nometnes gaitās un nepacietību gaidu skaitu dienas gan drīz vai līdz šim te fantastiskajam notikumam un bučas un apskāvieni visiem gan pasniedzējiem, gan arī nometnes dalībniekiem. Līdz to noteikti nenožālosiet, ja būsiet ar mums kopā. Atā visiem!